Labdien, Nīcas novada domas ārkārtas sēde 20. gada 20. augustā. Zinīgs datums. Sēdē piedalās tātad Ainars Sīkls deputātis, deputāts Renārs Latvenis, deputāts Turaits Šēferis, Inga Skrode, Daina Siksna, Inguna Līmbeka, protokolē Ināra Riķēna. Klāt ir arī izpildītājs Andrejs Šakals un sēdi vada domas priekšsēdētāja vietnieks Raivis Kalējs. Domas ārkārtas sēdes darba kārtībā ir 12 jautājumi. Darba kārtība netiek mainīta. Sāksim ar pirmo jautājumu, kas ir par Nīcas novada domas pamatbudžetu pirmajos 7 mēnešos. Apvienotā komitejā pieņemam zināšanai, ka tātad budžeta, kā izstāv šī brīdī budžeta 7 mēnešos, jo iepriekšējā domas sēdē tika pārdalīti finanšu līdzekļi dažādām pozīcijām. Šobrīd mēs arī redzam vizuālo, kā izskatās iegūto līdzekļu sadali, gan izsoles, jūlijas soles, iegūtie līdzekļi, gan arī ceļu naudas pārdale. Tad šo informāciju izdevotā pieņemzināšanai. Otrais punkts darba kārtībā par pirmsskolas izglītības iestādes pārīka iesniegumiem. Tad ir saņemti iesniegumi ar vēlmi izveidot tad palielināt noteikti darba algas likmes. Sakarā ar to, ka 16. jūnijā ir veikti grozījumi ministra kabineta noteikumos par pedagogu darbu samaksu. Un šobrīd ir jāapstiprina pedagogu darba algas likmes. Tad ir arī iesniegums par Rūdzes filiāles pedagogu algas papildu finansējumu. Un papildu finansējumu šobrīd mēs novirzījām līdzekļus no izsolē iegūtajiem līdzekļiem. Papildus finansējums 755 eiro apmērā. Un iesniegums arī par Nīcas novada pirmsskolas izglītības iestādes skolotāju palīgu darbu algu. Tur ir summa 973 eiro 7 skolotāju palīgu darbu algas palielināšanai. Tātad šeit bija no Latvijas izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības iniciatīva pārskatīt darbu samaksu un rast iespēju to palielināt. Apvienotajā komitejā visu pārunājām, tāpēc aicināšu visus šos iesniegumus apstiprināt un atbalstīt. Kurš par deputāti? 7 par. Paldies, lēmums pieņemts. Trešais dienas kārtības punkts ir par nekustamā īpašuma Lilijas sadalīšanu nosaukuma piešķiršanu. Tātad ir saņemts iesniegums ar lūgumu atļaut no nekustamā īpašuma Lilijas atdalīt zemes vienību 6,5 hektāru platībā un tai piešķirt nosaukumu Mēža Lilijas. Un paliekošanu zemes gabalam, kas ir 0,51 hektāru platībā, saglabāt esošo nosaukumu un adresi Lilijas. Galvenā zemes lietošanas mērķis ir lauksaimniecība. Kurš par šādu lēmumu projektu? 7 par, paldies, lēmums pieņemts. 4. dienas kārtības punkts par nekustamā īpašuma Bārtas meža cenas apstiprināšanu. Tad pašvaldības īpašums Bārtas meža tiks izsolīts un noteikti sākuma cenu 102,100 eiro. Kurš par šādu lēmumu projektu? 7 par, paldies. 5. dienas kārtības punkts ir par šī paša nekustamā īpašuma Bārtas meža atsevināšanu un izsoles noteikumiem. Tātad atsevināt Bārtas mežu ar šādiem nosacījumiem apstiprināt cenu 102,100 eiro. Tad ir apstiprināt arī izsoles noteikumus, organizēt izsoli šāda gada 22. oktobrī 19.30 Nīcas novada domē, Bārtas ielā 6 Nīcā. Un nekustamā īpašuma var apskatīt ar dienās no 9 līdz 16. Iepriekš pieskaties
pat tālu. Tātad pieteikumu izsola iesniegt līdz 2020. oktobrim. Tāpēc aicināšu visus atkurināt izsolas noteikumus un atsunāšanu puši par. Sveiktiņi par paldies. Paldies deputātiem, lēmums pieņems. Sastais dienas gadības jautājums ir par nostrādātajiem darba gadiem. Tad ir saņemts tehnisko darbinieku saraksts un apstiprinām arī šo tehnisko darbinieku darba gadu finansējumu, teiksim tā, kurš par šādu projektu. Septiņi par, paldies. Par atalgojumu karjeras konsultantam 7. Darba kārtības punkts. Apvienotajā komitejā izrunāts, ka projekta līdz šim karjeras konsultants skolai tika finansēts no par projektu līdzekļiem, bet šobrīd ir situācija, ka vēl ir pailatināts šis projekts, bet pietrūkst 0,2 likums karjeras konsultants algas apmaksā. Tāpēc šobrīd tiek pat jautāts finansējums un finansējumu nolēmām apvienotā komitejā piešķirt no izsolas līdzekļiem. Kurš par šādu projektu ir 7 par, paldies. Par amata vienību pavārs 8. Domas kārtības punkts. Skola, Nīcas vidusskola ir iesniegta, ir Nīcas vidusskolas iesniegums saņemts domē ar iespēju izveidot amatu vietu pavārs izskatīt iespēju. Tātad lēmumu projektā izveidot šo amatu vietu noteikti 40 stundu darba nedēļu, mēnešā 554 eiro pirms nodokļu nomaksas un atalgojumu maksāt no Nīcas vidusskolas budžeta līdzekļiem. Tāds bija apvienotās komitejas galva vērtējums, kurš par šādu lēmu projektu ir 7 par. Paldies deputātiem, lēmums pieņemts. Tad 9. Dienas kārtības punkts par mācību uzsākšanu Nīcas vidusskolā un Nīcas mūzikas skolā. Ir saņemts iesniegums. Situācija ir tāda, ka Izglītības un zinājums ministrijas ir ieteikusi trīs variantus, kā sākt mācības jaunajā mācību gadā. Un Nīcas vidusskola un Nīcas mūzikas skola tad uzsāks mācības klātienē. Un mums, kad ir tādiem jāapstiprina, ka mēs piekrītam, ka jaunais mācību gads gan Nīcas vidusskolā, gan Nīcas mūzikas skolā tiek uzsākts klātienē. Kurš par šādu lēmumu projektu? 7 par, paldies, lēmumu pieņemts. 10. Dienas kārtības punkts par Nīcas vidusskolas iesniegumu. Nīcas novada doma saņēmusi vidusskolas direktors iesniegumu par jaunu štata vienību sakarā ar Covid laiku un šī vīrusa izplatīšanos šajā gadījumā ierobežošanu. Skola jautā pēc papildus štata vienības skolas dežurants ar algas likmi 500 eiro, lai tīri palīdzētu skolēnu plūsmas koordinēt un norādīt tātad, kur doties un kā doties arī jaunāku klašu skolēnu pirmās līdz sastādīt klasē. Tad izveidot amatu vietu lēmu projektā ir skolas dežurāns uz Covid laiku, sākot no 1. septembra. Un ar mēnešā 500 eiro pirms nodokļu nomaksas un paredzēt finansējumu no ceļu naudas pārdevas, kurš par šādu projektu ir 6 par, kurš pret. Bet nav, kurš atturas turēt šeit. Tā, paldies deputātiem, man pieņems. 11. Ārkārtas sēdes jautājums ir par video novērošanas kamerām papas darbas parkā.
Tad uzstādīt ir veikt arī cenu izpēte šiem kamerām, lai iedzīvotāji un interesenti, arī turisti un kurš vēlas redzēt, kas notiek savai zirgu ganībās, kur zirgi pulcējas un redzēt arī papis dabas parka daļiem. Tātad izvietot 360 grādos grozāmus kameras ar naktsardzību un skaņu un piešķirt līdzekļus 6660,13 eiro apmērā kameru uzstādīšanai no dabas resursa nodokļu budžeta, kurš par šādām projektu. Septiņi bar, paldies, man ir pieņemts. Dienas kārtības pēdējais punkts ir par izsoli, par darba galda, pustumās mantas atsavināšanu, izsols rīkošanu. Tad šis amatmācības darba galds, amatmācības kabinieta darba galds, kas otāņi, kas tika izmantotas otāņu grūdus pamestos vajadzībām, celtums skolas vajadzībām. Pēdējos gados šobrīd ir virzīts uz izsoli, un tad lēmums ir par atsavināšanu un sagatavot arī par izsols noteikumus šī darba galda atsavināšanai. Kurš par šā lēmuma projektu? Septiņi par, paldies, lēmums pieņemts. Domes sēde, ārkārtas sēde, līdz ar to arī ir beigusies 12.35 minūtēs. Paldies visiem!